pastāstīšu. Nu, šobrīd mēs esam tā kā mazajā smilšu ielā. Mēs esam vecajā savā kabinetā, kur mēs strādājām 5 gadus. Un mēs šobrīd sēžam te dziļākajā vietā. Aiz muguras ir tā vieta, kur sēdēja Gatis reiz. Tur klētus skapis redzams. Ja paskatās uz mani, tad no manis pa labi atrodas tā vieta, kur reiz sēdēju es. Kur Ilgur sēdē, Ilguram pašam ir jāizstāsta. Tie logi man ir, tas ir vieta par logi. Tagad ir apaļi galvi. Jā. Mēs tam dienas kopā bija viena galva. Sienas tās pašas. Bet mums tur bija divi veidi operācijas. No sākuma bija marketings, pēc tam bija private bankings. Jā, taisnība. Uz private bankingu jau es nācu kā klients.